jauni, spēcīgi un bezbailīgi. Šova komanda Street Warriors, kuri jau 4 gadus veido jaudīgus deju un akrobātikas priekšnesumus. Mani vecāki mani ļoti, ļoti atbalsta, bet pirmajā reizē, kad ieraudzīju videoklipu par to, ar ko es nodarbojos, ko es daru, mani uzreiz apdrošināja. Parasti ar trikiem ir tā, pieraugi triku. Un ielaiks, wow, nav jau nemaz tik grūti aiziet, pamēģināsim. Tad tu sāc mēģināt šo triku un tad tu saproti, nē, patiesībā ir bailīgāk, kā izskatās. Tiešām jābūt drosmīgam un gandrīz katru reizi sanākt kā pāri sev. Un tas jau arī ir tieši tas, kas mums patīk šajā sportā. Ka mēs sevi varam izaicināt, ka mums ir tas mazais adrenalīns un kāpjam ārā no savas komforta zonas. Jā, bet nevar noliegt arī to, ka tā kā pilnīgi jebkurš arī gluži nevar izpildīt šādus te trikus, jo vajag būt tādai labai sagatavotībai, lai tu varētu pacelt un lai tu būtu drosmīga augšā, kad esi. Jā, galvenais ir uzticēties viens otram un to jau arī tā vienā dienā nemaz nevar iegūt. Bet ja viņa krīt, es krīt līdzi. Gada laikā tiek aizvadītas vairāk nekā 100 uzstāšanās, bet kā viena no saviem lielākajiem izaicinājumiem uzskata uzstāšanos arēnā Rīga kopā ar grupu Labvēlīgais tips. Aktīvie jaunieši ir pamanīti un novērtēti arī ārpus Latvijas robežām. Mūsu lielākā uzstāšanās bija Lietuvā pirms divām nedēļām, kur mūs skatījās 15 000 skatītāji. Tas bija basketbola mačs. Sīsnībā sanāk diezgan bieži un man liekas, tas ir ļoti raksturīgi mūsu komandai, kad kaut kas noiet greizi. Ļoti bieži sanāk aizmirst kādas detaļas no stieņu konstrukcijām, lai cik tas būtu smieklīgi, jo tā kā mēs nemaz nevaram uzstāties bez konstrukcijām, bet ir bijis gadījums, ka mēs, piemēram, aizbraucam uz jūrmalu, sākam likt stieņu konstrukcijas kopā, uzliekam vienu sānu, otru sānu, smuki apakšiņu un tad ir tāds ar kuru vispār pieķerties, esam aizmirsuši pašu galvenā un tā mums nav. Bija tā, kad uzstājāmies kādu pusgadu atpakaļ hokeja mačā Dinamo spēlē. Un bija tā, ka puiši mani met uz backflipu un viņi mani nomet nost no skatuves iekšā bortos uzdūros uz gaismām un tur ārpats baigi traki bija, bet es ātri uzlīdu atpakaļ uz skatuves, veiksmīgi pabeidzām uzstāšanos un pēc tam braucām uz slimnīcu, un tad bija šuves uz muguras, uz galvas. Vai mēs 60 gados arī varētu nodarboties ar šovu? Diezgan labs jautājums, un es domāju, ka iespējams pat jā. Mēs varētu kaut ko riktīgi kuriozu uztaisīt. Varbūt tā vairs nebūtu tik spēcīga un trakulīga akrobātika, bet savu veidu šovs tas noteikti varētu būt, un es ticu, ka mēs joprojām varētu atrasties uz skatu. Nevajag gaidīt īsto dienu, kad sāk trenēties. Jo tādas nebūs. Vajag vienkārši iet un tagad darīt. Un nevajag baidīties no tā, ka kaut kas nesanāks, jo tam ir vajadzīgi treniņi, lai kaut kā varētu izaugt un kaut kas varētu sanākt. Un nevajag baidīties, vajag iet un darīt un iet tagad.